Re, viss ēters ir te! Bet domāju, ka mēs nolicināsim par Titāniku, ja? Jā, no sociālajās tīklos redzēja diezgan daudz cilvēku, kuri publicēja šo te dziesmu no filmas Titāniks, bet... Sirdi plosošo meldiju. Jā, bet vizualizācija bija pavisam cita. Mēs, protams, runājam par to Titāniku, kas bija tirdzniecības centrs ilgas gadus Rīgas centrā. Un saistīts nevis ar kuģošanu, bet ar sliedēm, ar braukšanu lielā ātrumā. Ar Rail Baltica projekta attīstību Rīgā proti, un par to Madara Līcīte varēs zināt. Plašā. Labrīt, Madara. Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, es atrodos pie jūsu jau pieminētā Titānika, un mums sarunai pievienojas Andis Linde no Pilnsabiedrības Bereriks iesaistīto pušu vadītājs. Labrīt, un sagiet, kā šeit notiek šie būvdarbi. Mēs redzam, šeit ir tādi ceļam krani, kas nedaudz atgādina dinozaurus. Ko viņi dara? Jā, nu mēs šobrīd demontējam tirdzniecības centra autostāvvietu Titāniks, kas ir vairāk kā 20 gadus izdaļojis Rīgas seju. Kā zināms, Rail Baltica konstrukcijas un sliedes ies apmēram pa šīs ēkas teiksim, gabarītiem, un līdz ar to ēka ir jānojauc, lai varētu rasties Rail Baltica. Cik sarežģīti šie nojaukšanas darbi un cik ilgu laiku tie jums varētu prasīt? Nu, lai arī no malas kādreiz liekas, ka nojaukšana ir viegls darbs, līdzīgi kā būvnieci, kā uzbūvēt, arī nojaukt vajag ar prātu. Tam ir arī atsevišķs darba veikšanas projekts, un konstrukcija nojaukšana ir jābūt secīgai. Ja, teiksim, nevar, nu, kas saka, vienkārši sabrukt, jo mēs esam Rīgas centrā, un nu, nav pieļaujams, ka kādas sienas konstrukcijas, teiksim, iegāstos kanālā līdz ar to. Teiksim, pieeja ir pragmatiska un racionāla. Jūs šobrīd redzat tas, kas ir paveikts divās dienās. Steidz visai daudz? Iespējams. Mums līdz nākamās nedēļas piekdienā ir jānojauc tik tālu, lai mēs visu tehniku varētu pārvietot prom no ielas un atbrīvot Prāgas ielu tramvaju satiksmē. Cik sarežģīts ir šis nojaukšanas darbs? Es domāju, šie ir profesionāļi un viņiem tā ir ikdiena un faktiski mēs jau arī redzam, ka teiksim, notiek gan nojaukšana, gan arī paralēlas širošana. Kas tev kāda riska arī apkārtējām ēkām? Es domāju, ka nepastāv, jo viss tiek kontrolēts un teiksim, mēs zinām arī ir bažu sabiedrībā par to, vai tur nav kāds bīstams vielas un tomlīdzīgi, bet protams, ka būvniecība ir regulēts process un teiksim, ļoti daudz lietas notiek pēc reglamenta un līdz ar to, protams, arī jebkādas vielas, kas būvniecības procesā vai nojaukšanas procesā būvniecības tiek radītas, tās arī reglamentā tiek savāktas. Vai šī nojaukšana atslēga izklāda arī jūs apkārtējām ēkām, šeit pat ir autoostu, lielveikali, ceļš uz Vecrīgu? Jā, mēs apkārtējās ēkas monitorējam, ja, tie ir izvietot sensori, faktiski vairāk 100 metru apkārtmērā ap jebkuru objektu un arī šajā konkrētajā momentā. Protams, ka mēs ietekmējam cilvēku plūsmu šobrīd, ja, jo mēs esam ierobežojuši un līdz ar to, teiksim, gan tirgus, gan autovas klientiem ir jāievēro nelieli, teiksim, varbūt nav šajā reizē pat nav līkums, ja, bet nu, ir šī uzmanība un gar būžogiem jāpārvietojas. Tagad iesaistīsim sarunā Eiropas dzelzceļu līniju valdes priekšsēdētāju Kasparu Vingri. Labrīt! Un sakiet, cik sarežģīts bija šis atsevināšanas ēkas process? Jā, tie ir viena no vissaržītākajiem priekšdarbiem, ko mēs esam veikuši. Tas bija gandrīz 3 gadu garumā. Mēs vienojāmies ar ēkas īpašnieku par vis, kā teikt, pieņemamāko atsevināšanas veidu. Šī ēka nāca komplektā ar Centrālu tirgus 4 ēku, kas ir būve aiz Titānika virzienā uz Gogoļa ielu un tikai tad, kad mēs varējām šo komplektu dabūt, mēs varējām nodot būvniekam un tāpēc šobrīd ir ļoti liels gandarījums, ka šie priekšdarbi vai sagatavošanās darbi beidzot ir noslēgušies un mēs redzam, ka šis būvdarbu, redzamo būvdarbu apjoms Rīgā jau ir ļoti iespaidīgs un skaļš šobrīd. Vai varat atklāt, cik izmaksāja šī atsevināšana? Izmaksas bija aptuveni 8 miljoni. Un turpinās vēl sarunas arī vēl par kaut kādiem kompensējošajiem mehānismiem, tā kā līdzekļiem par zaudētajiem biznesa iespējām un tam līdzīgām lietām. Nākamie vēl īpašumi, kuri nākotnē būs jāatsevina? Šobrīd varam teikt, ka Rīgas posmā tieši šim objektam visi īpašumi ir atsevināti un mēs esam, kā teikt, priecīgi, ka būvnieks var savus darbus darīt jau pilnā apjomā, jau no šeit
faktiski no Daugavas līdz Elizabetes ielai un tālāk līdz Lāčplēša ielai. Turpinās darbi lidostas posmā, kur mums ir jāvienojas arī par teritoriju saņemšanu. Un mēs jau esam uzsākuši atsevināšanu jau ļoti lielā apjomā arī ārpus Rīgas, Iecavas apkaimē Bauskas novadā, kas ir nākamā būvdarbu zona ārpus Rīgas. Cik liels līdzekļus jūs tam atvēlēsiet un vai jūs pieļaujat, ka ir iespējama arī kāda tiesvedības procesa? Tiesvedības mēs, protams, pieļaujam. Tas ir tā kā, nu, dabīgi šādos darbos, bet līdzekļi, mēs reikinām, ka līdzekļi nepārsniec 10% no būvdarbu izmaksām. Ne tu nesasniec, bet nu arī nepārsniec, jo ļoti grūti izreikināt, jo šeit mēs runājam, piemēram, par Titāniku kā par pirmkārt par ēku, otrkārt par biznesu. Citās vietās mēs runājam par lauksaimniecības zemēm, citās vietās mēs runājam vienkārši par zemēm ārpus Rīgas, un tās cenas ārkārtīgi atšķirās. Vai jūs varētu atklāt, kas notiks tālāk? Mēs redzam, ka šeit ir daļa no zilsaļu uzbērumu jau nojaukta. Kas notiks tālāk, kad nojaukšu šo ēku? Jā, tad šobrīd mēs gatavojamies arī dažādiem pāri darbiem, kas šeit ir, šeit būs viadukts no šī punkta gandrīz līdz Maskavas ielai. Un tad šeit tad būs šie būvniecības darbi, kas droši vien līdz gada beigām arī būs ļoti vizuāli redzami. Nākamais, kas ir, mēs jau faktiski nākam nedēļu sākam mainīt Gogoļa ielas izskatu. Mēs... Centrālās stacijas. Jā, tas pie pašas centrālās stacijas, starp staciju un tirgu. Un tur sākumā nojauksim to vidus joslu, un pēc tam jau šī mēneša beigās sāksim nojaukt daļu no Gogoļa ielas pārvada, kas nozīmēs, ka arī tur būs zinām ierobežojumi, par ko mēs noteikti ziņosim sabiedrībai. Vai ir zināms, kad šeit tiks atcelt šie ierobežojumi, kad atkal šeit sāks kursēt tramvajs? Mēs plānojam, ja demontāžu darbi notiks kā plānots, tad faktiski nākamās nedēļas beigās vai aiznākamās nedēļas pirmdienā atjaunosim tramvajs.